Sveicināti Centāra būvniecības tradīcijas biedri. Mans vārds ir Andris, un es esmu grupas Centāra būvniecības tradīcijas dibinātājs. Grupa dibināta te pirms 10 gadiem. Mērķis bija šāds. Mums notika meistarklases pie Aglonas, kurā piedalījās, es pat neatceros, pār pa 20 cilvēkiem, un es tiku pieaicināts kā, sauksim tā, cirvu speciālists, kurš it kā bija, principā mācēja pārvērst apaļkoku brusā ar cirvi, un ne tikai ar vienu cirvi, bet ar daudziem dažādiem, jo reizēm liekas, ka tā ir tāda vienkārša lieta, bet pie mums Latvijā jau bija tā, ka nebija vairs neviena vecā meistara, un es to apgūvu pašmācības ceļā. Ceļš nebija viegls, bija diezgan grūts, un tika reizēm mests arī viss pie malas, bet, beigās jau ir sanācis, un tās zināšanas kaut kādas ir. Un, respektīvi, tā pasākums beidzās, un lai tie cilvēki, kas tanī meistarklasē piedalījās, nepazustu, tāp izveidot arī šī grupa. Šo gadu laikā grupa ir apaugusi ar milzīgu cilvēku skaitu, un pēc tā saucamās kāda ir intereses grupā, daudziem ir aktuāla tēma savu veco ēku atjaunošanu, respektīvi savu senču mantojumu saglabāšanu. Kā to darīt? Jā, šeit mēs tā grupā cenšamies arī to apskatīt. Ir vēl viena tāda lieta, kad šeit grupā bieži vien tiek tur, teiksim, komentēts un lausti šķēpi ar kādiem materiāliem, tur kaut ko papildus siltināt vai kaut ko darīt. Ir grupas noteikumi, ir grupas nosaukums, un šeit grupā zināmā mērā neapvainojieties, bet tiek piekopta reizēm diktatūra, un nākot šajā grupā jūs ar savu jā, nē apstipriniet to, ka jūs, teiksim, piekrītat grupas noteikumiem, kādi viņi ir priekšrakstos. Un es lūgtu, teiksim, cilvēks arī, kuri mēģina tur komentēt un nevietā, teiksim, izmantot mūsdienu materiālus, lūdzu to nedariet, jo, teiksim, man arī nav laika visu laiku sēdēt un skatīties, kas notiek komentāros, un teiksim, tur ņemt ar to cīnīties. Savā laikā es ņēmu, teiksim, rakstītiem cilvēkiem, kas tādus komentārus rakstīja un mēģina ar viņiem kaut kā komunicēt, bet tur sanāca visādi, gan, teiksim, asas vārdu apmaiņas. Ne es to vēlos, ne arī kāds cits to vēlās. Un tāpēc, teiksim, reiz mēnesī es cenšos, teiksim, iet cauri kaut kādām komentāru daļai, un, teiksim, es ar to tā nedaru tā drastiski, bet es eju cauri, teiksim, redzu, jā, ir galīgi aplām komentāri, es vienkārši nevis dzēšu komentāru, bet es banoju ārā, teiksim, tos cilvēkus, un mans pēc jūs varat apvainoties, neapvainoties, tā nav mana problēma, teiksim, tā jau ir, teiksim, to cilvēku problēma, kura, saprotiet man pareizi. Labi, turpināsim par tām Centāra būvniecības tradīcijām, vispār kāpēc es šādu video šeit runāju, kāpēc es ierakstu. Es uz viņu briedu laikam kaut kāds pēdējos 2 gadus, pirms 2 gadiem man uzlauza Facebook kontu un man izbanoja laukā no feisīšu un pateicoties tikai tam, ka bija ielikti vairāk admini grupā, grupa nepazuda kā tāda. Pazuda grupa bija speciāli izveidota, nevis grupa, bet lapa tāda step by step, kurā bija fotogrāfijās, bija tāds soli pa solim koku savienojumi,
tā pazuda, bija arī salikts ļoti daudz, teiksim, kaut kādās drukātās PDF formāta informācijas. Tur bija gan par kaļķi, par materiāliem, par vēsturisko materiālu savietojamību un vēl daudzas dažādas lietas arī vācu valodā. Tur bija par fachtverkiem, par koku ēkām, arī par savienojumiem. Tā kā es jau otro reizi mēģinu šo video ierakstīt, man kaut kā neskapēc uz telefonus nometās kaut kādā 6 minūtē pa nulēm. Nu tad lūk, jā, paldies visiem vecajiem, esošajiem grupas biedriem, veterāniem saucamiem, kur šeit ir, teiksim, kā Jūris, tur Ronalds, Jānis, Ģirti, vairāki mums tur Vilnis, kur ir no paša laika gala. Teiksim, ir pienākuši ļoti daudz ražīgi biedri, kuri, teiksim, ir gan akmeņnieki, gan kaļķinieki, gan mālinieki, gan dekoratīvo krāsojumu veidotāji, kuri to dara tādā saucamā sensiskā stilā un ar tādiem pašiem materiāliem. Kāpēc es tik ļoti ieciklējos, teiksim, uz tiem saucamiem senču materiāliem, varu paskaidrot. Es te braukāju apkārt pa laukiem un skatos attiecībā uz vecajām mājām. Un paskatoties, cik tās mājas ir vecas, tad, teiksim, tās, kuras pa lielam dzīvo, ļoti labu dzīvi, ir 100 un vairāk gadu vecas ēkas, teiksim, tas ir kā muižu ēkas, teiksim, vecsaimnieku ēkas. Tās, kuras ir būvētas pirmā brīvvalsts laikā, Ulmaņa laikā, tās ēkas ir pa lielām šeibām, visas ir vai nu pārbūvētas un sabrukušas, un tad rodās jautājums, kāpēc tā. Pagājušā gadsimta, ja nemaldos, ko 20. gadu otrajā pusē notika tāda būvniecības industrializācija Latvijā. Es nezinu, Ulmans, principā, tā nebija tāda demokrātiskā Latvijas republika, tā bija, teiksim, pēc 35. gada viņa vispār bija Ulmaņa diktatūra, tika, teiksim, ārdīts viss vecais un mēģināja būvēt kaut ko no jauna. Vai tas būvētais jaunais bija labāks par veco? Nu, mēs to redzam mūsdienās, kad līdz mūsdienām, teiksim, Latvijas laika būvētās ēkas maz, kas ir saglabājušās, teiksim, es runāju par teiksim, tādām tā kā jaunsaimnieku lauku būvniecību, kas ir, teiksim, es nerunāju tur par Meža parku, kur ir, bet, nu, arī tāds savu tur. Es ceru, ka jūs sapratat man pareizi, un bija tāda ļoti laba, Kuldīga bija izdevusi ļoti labu grāmatu, kuru, principā, pašā sākumā pat Kuldīga viņi izdeva, bet viņi atjaunojot savus vēsturiskās būves, viņi to tā īsti nemaz neņēma vērā. Dotā brīdī, skatoties Kuldīgā, izskatās, ka viņi tur ir stipri nākuši pie prāta, pateicoties arī, man šķiet arī, zināmā mērā, tur var lielu paldies teikt arī Raitumam, ja nemaldos, jo viņš, man tā šķiet, man tā sajūtās, liekas, kad viņš ar savām dabīgajām krāsām, gan kaļķu krāsām, gan linieļas krāsām, un visām pārējām viņš tur ir kuldīgs arhitekts veids pie prāta, un viņi ir paši sākuši ņemt vērā to, ko paši kādreiz ir sarakstījuši. Paskatoties, teiksim, Kuldīgas mājaslapā, kādreiz tā grāmatiņa tur bija PDF formātā pieejama, brīvi dotā mirklī viņi tur nav pieejami, viņi ir pieejami Koku Rīgas mājaslapā, leju pielādējumi, ja kādam interesē, to var izdarīt. Tad vēl viens stāsts par to, kāpēc, kādēļ, kā labi vispār es šoreiz ierunāju, līdz ar to, kā man pazuda tā grupa, tā lapa, teiksim, step by step, kur bija savienojumi.
Tāpēc arī radās ideja izveidot YouTube kanālu, kurā vienkārši soli pa solim likt iekšā koku savienojums, veidot kaut kādas intervijas attiecībā uz senajiem materiāliem, par materiālu savietojamību, jo es, teiksim, vairāk pārzinu koku lietas un, teiksim, kaļķi es neesmu tur mega speciālists, un jo kaļķis tā vispār tāda salīdzinoši augsta pilotāža, jo viņi ir dažādi, gan parastais, gan hidrauliskais, kurš kā pielietojās. Es domāju, ka to vislabāk varēs pastāstīt pēc tam speciālisti, kas mums teiksim, divi, teiksim, kaļķi tirgotāji, kuriem tiek ļauts šeit arī reklamēties lapā, un lai viņi to dara. Tāpatās šeit lapā ir arī diezgan labi akmeņnieki, mums arī krāšņnieki, bet, jā, viss ir ar mēru, jebkurā gadījumā tagadējās viss, teiksim, šie sociālie tīkli ir pietiekami advancēti, un ja kāds kaut ko meklē, teiksim, bieži vien ir tiek uzdots kaut kāds jautājums, meklēju to un to, principā tai pašā centēlu meklētājā var ierakstīt, teiksim, kaut kāds atslēgu vārdus par kaut kādām tēmām, ko jūs meklējat. Jums jau tur izlaiks ārā, teiksim, tās lietas, ko jūs meklējat, izējot no atslēgu vārdiem. Ja jūs meklējat par krāsnīm, būs par krāsnīm, ja meklējat par kaļķi, tur būs par kaļķi. Un tā kā vēl viena lieta, kas, teiksim, tas it kā rada tādu savu veidu gandarījumu, tādu sauksim tā ego pabarojumu par to, kad jūs darāt un ka kādam ir arī labums no šīs lapas, un tāpēc vēl jau vairāk gribās, ir tā vēlme to kanālu izveidot, lai, teiksim, attiecībā uz koku savienojumu, bieži vien skatoties kaut kādas video, mēs redzam, ka, tur, teiksim, Japāņi veido kaut kādas savienojumus, tur Eiropieši veido, Skandināvi, un liekas, ka tas viss ir tāda drausmīgi augstākā pilotāža, ka tam visam ir nepieciešami drausmīgi dārgi instrumenti, bet nevienmēr tas tā ir. Mēs varam veidot savienojumus dažādos veidos. Mēs varam tos veidot ar, kā to darīja senči, cirvis, zāģis, kalts, kaut kāds parasts urbis. Mēs to varam darīt ar zāģiem, elektriskajiem, motoru zāģiem, protams, ir dažādas nianses, bet to var darīt tik viens. Galvenā nianse ir pareizi aizzīmēt, kas ir jau puse, principā, pareizi aizzīmēšana ir puse no darba, protams, arī pareizi izvēlēties savienojumu pareizajā vietā, jo, un tas arī viss, un ņemam un daram. Galvenais ir iedrošināties un darīt to. Un tāds laikam arī, nevis laikam, bet tāds tas mērķis arī ir, lai jums pašiem rastos iedvesmu to darīt un nerastos iespējas, ka tam ir vajadzīgs milzīgs tāds kapitāla ieguldījums, lai kaut ko sākt un veidot. Par savienojumu veidiem, ja runājam, tad nav tā, ka ir pareizi un nepareizi. Ir, teiksim, tā sauksim nacionālās īpatnības. Es zinu, ka, teiksim, cenšas pārnest, teiksim, kaut kādus Japāņu savienojumus šeit uz Latviju, teiksim, vai vēl nezinu ko, tad, pasargdies, ņemiet, ja kādam ir vēl ņemt, un tur, teiksim, ņemties, tad taisieties savienojumu, kā jūs vēlaties, bet vai tas būs pareizāk, nezinu, katrā vietā ir sava īpatnība, jo, teiksim, Japānā ir, teiksim, seismiski aktīva, un tur viņam arī klimatiskie apstākļi ir mazākas prasības, kādas ir mums, teiksim, viņam vairāk ir noturība, teiksim, uz seismisko un uz tām slodzēm, un tāpēc arī tie savienojumi tur ir pietiekami sarežģīti, komplicēti un
izejot vietējām nacionālajām īpatnībām. Tas ir, teiksim tā, pie mums ir savādāk. Tā kā, jā, mēģinām, darām, es mēģināšu darīt to, ko es varu izdarīt. Un lai mums, teiksim tā, viss izdodas. Es pat neatceros, vai es kaut ko vēl piemirsu vai nepiemirsu, bet, Ziemassvētki ir pagājuši, tuvojas jaunais gads. Laimīgi visiem jauno gadu, lai jaunā gadā viss izdodas, un tiksimies nākošajā gadā. Paldies!